Kā tie dzelži nav piesodzi? Es arī visu laiku vakarā skatījos termometru. Vietu kaut kāds 3 grādi šorīt skatījos. Tā kā būtu minus 7, tad es būtu uz sveces braucis līdz. Baisi labi. O, te ir galdiņš. Viss labi. Galdiņš jau gatavs, tas koks jāpaceļ. Šī gadījumā milzīgs izaicinājums ir gruntsūdeņi. Tas līdzīgi tā kā mēs piekāpjam kaut kur futbolē ūdenī ar kāju, tad to kāju pasauc bieži vien ir 2 vai pat 3 reizes grūtāk. Un šeit arī, ja tās tonnas varbūt ir 50, tad tā atraušanas brīdī, krāns var tikai 50, bet atraušanas brīdī viņam tas piesūkšanās efekts ir, kas neļauj atraut to koku no zemes. Un ceļam krāniem nepatīk tādas lietas. Vai tu mums 60 cels, ja? Tā ir 50 rasti. Tā ir 50 rasti, tas ir 50 rasti. Jā. Jāpūs, Mārtiņ! Darbinam lāpsi, jāņem mūs! Tagad notiek tas, ko optimistu komandā, ja grib visu to labāko kokiem, tas ir pēc iespējas vairāk saknes paņemt, pēc iespējas vairāk saknes paņemt augstnē. Tad mēs vienmēr atradām to krāna limitu, sagatavojam kaut kādām 5-10 tonnām, tā kā ka varētu būt tikpat daudz, un tad ņemam nos, lai nav tā, ka mēs esam, nu, pēkšņi paceļi ir tikai 30 tonnas, bet varēja pacelt 50, mums ir otrāk, mums ir 70, un tad mēs griežam nos līdzi tās 50, ko var pacelt. Vai, nu, šī gadījumā krāns arī nostājies diezgan labi, viņš saka, viņš var pacelt varbūt arī 58. To tad no tā, cik viņš tuvu, cik tuvu ir tās, to tā ir tomēr drusītiņi vienmēr nezināmais faktors. Tagad puikas ar profiliem ņem nost, katrs tās dūriens, kā tas mēram 50-100 kg nonāk nost, un tad mēs ņemsim, krāns ir iespriegots, viņš tur 70 tonnas tagad, un mēs ņemam lēnām nost, un tad vienā brīdī būs tāda viegla tā kā zemestrīce puikšiem, un viņš varēs notur. Tur ļoti jāmīl kopu, lai to darbu gribētu darīt. Bet es priecīgs ir puiši ar rāpas mūsu komandas Latvijā. Es redzu, ka ir kaut kāds gaisa labs nopirktas un darbojās, jo tas ir labākais kokas. Nu, patās puisis iešķaus ar vacīs, vai ne? Un tā zeme ir visur apakšbiksēs arī beigās. Jā, lai kā tu censtos. Ja gribi uzaudzēt svaru sev, tad jā, pastrādā gaisa labs, bet tā zeme ir matos ausīs mutē. Mums tur Mārtiņi ir tāds mūžīgais strīt, bet viņi grib kā labāk kokam. Bet es domāju, ka saka, ka pacelt vēl, ja izvirs daudz sārā, ka beigās arī 60 būs, ja tu tik daudz var pacelt. Jo tās pievilktu sev tuvāk, arī kā 70 es došu vien dabūtu pārni. Tā var darīt, mēs tā esam darīt, tad jau nenāk tu vienkārši vēl kaut tuvāk, un viņš iet lēnām pie tevi. Bet jādomā apkārt, viņš jau rotāciju vēl jostais. Jā, rotācija tie ir vairāk uz aizmugurē nekā uz priekšu. Mēs to kādu metru mēs varam. Jā, tad būtu viens. Bet baigi dīvaini, tik smags vispār. Tad es... Man jau arsenāt tas. 30 cm, tikai melnzemīt nāk līdz pat kņotas kniet. Tu kā neierēķi, tu tāds vizuāli neoptiskajā vienmēr jau... Bet, nu, tā kā beigās jau nosvers. Var iet. Beigās, jā. Lai šim būs nobēr. Tu kā mēs vēl varam šrāžu nelauzīt, viņš negināšu nosvīt, tu vari pasaukt. Vēl nometīs tonu noslīdās, puiši nokāps. Tad vispārībā kustība bija. Es zināju, šitais stūris, bet tie trīs tā kā vaļā bija, nu pacēlās gaisā. Cik ir? 68? Augstāk neejam. Pienāk, cik tu varu un vēl papūšam nost, ne? Pirms 20 gadiem es atceros, ka es pats biju skeptisks, ka kāds gribēja pacelt ļoti lielu koku, un piemēram tādu ozolu, kā šis kantorielas ozols. Es biju ļoti skeptisks pats par to, vai baigi, un cik tas izmaksās, un kā jutīsies koks. Tad šobrīd, es nezinu, vai tas ir labi, bet man atbilde ir, ka var pārstādīt jebkuru Latvijā augošu koku. Un es nesaku, ka tas ir labi, tas, ka mēs to varam. Es saku, ka mēs esam gatavi diskutēt par to, iztērēt jaunas mašīnas vērtībā līdzekļus, vai līdzekļus, par kuriem varētu sako 50 citus diškokus, vai tas ir tā vērts. Es domāju, ka tur vienmēr ir ļoti jādomā, jāsver.
Bet šī konkrētā gadījumā parkā būvējot, un arī manā komandā mēs ceramies klāt, ja mēs ticam, ka tas ir to vērts. Tāpat kā autoostā ļoti daudz pārmet, vai vajag iztērēt tur tos, nu, jā, līgumā mums ierakstīts apmēram, bet nu arī tāds normāls jauns mašīnas, nav super mašīna, un šeit arī tad vienkārša pati varbūt lētākā, bet tomēr jauna mašīna ir tas, ko izmaksā šādu koku pārvietošanu. Ar visu tehniku, īpaši ja to grib izdarīt tā, ka tas koks ir mazs cits, ka tā nav operācija ar cirvi, un, bet ka tas ir smalki un ar gaisa lāpstām. Šogad tas uzdevums bija, teiksim, vēl grūtāks, jā, tāpēc mēs arī aicinājam lieliskus ekspertus, sija labie koki, lai mēs varētu pārstādīt divus dižskabražus, tepat blakus 60 metrus attālumā. Tas mums ir svarīgi, tāpēc, ka mēs kā uzņēmums ir par zaļo Rīgu, un mēs esam atbildīgi par pret dabu. Strēles šodien, cik es dzirdēju, bija ap 40 metriem, tad mēs varam apmēram iedomāties, cik augsts būs rats, būs 65 metrīgais rats, diezgan milzīga iekārta, jā, tiešām. Būs 30 kabīnes, kabīnes būs slēgtas, pilnīgi automatiskas, mēs varēsim baudīt lielisku skatu gan vasarā, gan ziemā, jo tie būs ar kondicionēšanu un apsildi. Tas process var būt brutāls, nokniebjot, un varbūt maigs, lai to maigi izdarītu, tas maksā. Un tā ticība pašam arī es savu katru reizi, kad mums ir šāds objekts prasu, cik tie koki ir vērti, cik daudz man ir jāmoka sava komanda vai jālauda tehnika, kur ir tas vērtība uz tā skala. Un tā ir atnākus pēdējo arī kaut kādu to 10 gadu laikā, redzot, kad Latvijā ir cilvēki, kas ir gatavi nopirkt lielus kokus un iestādīt sev. Un tas ir viegli saprast līdzīgi, kā šeit uzvaras parkā tās sakuras Japāņu vēstniecības sastādīt. Nu, katrs koks maksā 1000 eiro. 20 koki 20 tūkstoši eiro, jā. Kāds viņu vainags? Nu, viņam kopā ir, nezinu, no gaisa skatoties 50 kvadrātmetri. Ja mēs šeit paskatāmies, tur ir 150 kvadrātmetri. Tur 20 tūkstoši un te 20 tūkstoši. Bet te ir trīs reizes vairāk tā lapu virsmu vai tā sajūta, ko koki īstenībā dod parkam. Un tad ir kaut kādi tie svari, un tad beigās ir kaut kāda cena, līdz kurai ir to vērts darīt. Teik, pirmais Latvijā, pirmais Baltijā, varbūt arī Ziemeļa Eiropā. Uzvaras parkā tiek pārstādīts nevis viens koks, bet divi koki uzreiz. Tie ir Eiropas dižskabārži. Nu, kaut kad 80. kas zina, 70. gadus, tā 40-50 gadi kokiem. Un kāpēc viņus pārceļ? Tas tāds jautājums, ar kuru mēs daudz labie koki nevaram ietekmēt. Bet tas ir veids, kā izglābt kokus. Un, protams, dārgs, super sarežģīts. Šeit arī ir viens no lielākajiem ekskavatoriem Latvijā tika salausts un caurdures sabojātas. Un, bet labo koku komanda divas nedēļas. Mārtiņa Pilskalna un Kristiņa Deņas vadībā tie cīnījušies. Un daudz arboristi un ne tikai arboristi iesaistīti. Plāns ir iet pāri kokiem, pāri ozolam uz jauno vietu. Un tā, ka viņi pamodīsies aprīlī, maijā, cerība, ka viņi vienkārši tā noparināsies, nevis, ka viņi ir piekauti, izvaroti un nezin, kas viņiem noticis, bet ka viņi pamostās un viņiem ir, protams, nedaudz stress un viņi ir zaudējuši daļu savu sakņu. Bet tas ir kaut kas tāds, ko viņi spēj pieņemt un pārvarēt bez lielām auga virzemes daļām daļas atmiršanas, ka neapkals zaru gali, kad nesamazinās radikāli koks savā izmērā. Un dižskabārdiem arī tāda samazināšanās nav ļoti patīkams process. Tā kā mēs ceram, ka viņi paliks arī pašā habitusā, nedaudz sakopsim. Un tad jau cerams pie panorāmas rata būs arī vēl viens stāsts. Cilvēki varēs izbraukt, bet būs arī stāsts par to, ka Rīgā rīdzinieki vēl vienā no objektiem ciena dabu tik daudz, ka ir gatavi darboties, cīnīties. Un es ļoti cienu labo koku komandu. Šoreiz jau es, kā labo koku vadītājs, piedalījos salīdzinoši maz. Un man prieks, ka manā komandā ir tik daudz cilvēku, kas ir gatavi naktīm. Šodien arī no 5 salā, no 5 rītā puiši darbojās, Kristīna arī. Ka tik daudz cilvēku Latvijā ir gatavi būt diskomfortā dēļ to, lai pāris koki būtu komfortā un turpināt dzīvot. Labi! Kā mēs?
Tā kā nelaiķi smiesa. Jā, lai cel smīta platforma. Lai piepaceltu no seņiem, pareizi? Jā. Lai viss augšā. Vienmēr ir interesanti to pazemes valstību ieraudzīt tuvāk. Ja, kur ir saknes un kāpēc labie koki? Akal visi saknes kokam ir nogriezuši. Kā var paņemt tikai tādu slānīti? Bet nu tad ir jānāk un jāskatās, un tad mēs arī nākam vienmēr un skatāmies šeit starp dzelžiem, piemēram, tas ir tas augstākais punkts, tas ir tikai 40 cm, piemēram, šeit arī, pa 30 cm no augšas. Tas ir tur, kur abiem kokiem ir vidus. Nav tā, ka vispār nav, bet ļoti, ļoti mazas saknes. Tad noejot šādi pāri visam, atkal jau mēs ejam pret straumi un visai sabiedrībai var pateikt tā vadās kā pirms 50 gadiem pētījumos cilvēki pirmo reizi saprat, ka kokiem saknes dziļumā nav. Arī šoreiz mēs to atkal sev pierādam un tas labi, jo mēs to rēķinājamies, ka viņas to nav jau ieliekot šos metāla profilus apakšā. Bet tas mīts, ka tās saknes ir tik dziļi. Es vien tādu prezentāciju kaut kur kādreiz redzēju, rodās no tā, ka mēs, kur mēs kokus redzam arī upju un ezaru malos. Malās, un tad tas viss vainags atspīd. Un mums galvā smadzenēs paliek tāda bilde. Mums trūksta informācija par to, kur ir saknes. Un tad šī bilde stāv kā koki izstās ūdens malā, ka viņiem viss tas pats ir arī zem zemes. Un tas klīst. Šāds mīts klīst apkārt. Pēc acu skatiena, pēc tā, kā ir gatavi virsstundās un pārslodzē puišu un meitenes darboties, ka arī viņi tic, ka šie koki ir tā vērti mūsu pūļu, mūsu cilvēku cilvēcīgās resursa un veselības un visa pārējā, ko mēs ar to saprotam. Un tā, manuprāt, ir tāda 21. Gadsimta arī tāda viena no sabiedrības vērtībām. Ka mēs nu, pirms 30 gadiem savādāk satiemies, arī pirms 30 gadiem savādāk satiemies to, kas ir daba un koks vairāk bija varbūt tās mēbeles, siltums, enerģija un tā tālāk, bet nu, nav variantu 22. Gadsimtā, vai mēs būsim vai nebūsim, tur ir ar to dabu mums aizmācās sadzīvot. Nu, ir cilvēki, kas saka, ka dabas tāda aizsardzības lielākais mārtiņas ir avatar filmas, jā, par to, ka mums ir jāsaprot, ka mēs visi esam viens un tad no tāda taustāmākajiem, kas tepat Rīgā notiek, šis ir viens no dabas aizsardzības arī mārketingiem par to, ka dabu aizsargājot, mēs tik daudz iztērējam savu laiku, tehniku vispār, jo kad un tu vienkārši pieeji savā dārzā nozāģē koku, jo tev tur, nezinu, piekabi nav kur likt vai kaut kā, ka tas liek cilvēkiem aizdomāties. Un vai tas ir tikai viens kubikmetrs malkas, vai tur ir kaut kāda cita vērtība. Un ja tas ir tā, tad labie koki ir priecīgi. Ja mēs lielākai sabiedrības daļai vai vismaz daļai sabiedrības liekam uz kokiem sazīties kā uz kaut ko vairāk nekā kaudz zari stumbrs, kur labākā gadījumā pāris dēļ sanāk, ka tur ir kaut kas vairāk. Un jo tie koki ir tālāk no meža un tuvāk cilvēkiem, jo tā vērtība straujāk pieauga. Nu, tāda virzība uz to, ka tos kokus beidz nost un arvien bezkaunīgāk, es domāju, var iedzīt depresijā ne tikai mani, bet arī varbūt tevi un manu komandu un arī citus cilvēkus. Mums ir jāatrast. Mans pienākums droši vien ir atrast risinājumu šādiem to situācijām. O, nu visi koki grib būt lielie. Viņi visu dzīvi, cik vien var, mēģina izstiepties uz pirkstu galiņiem un savāk, cik vien var. Tas viņiem ieprogrammēts visiem ir. Viņi nevar slinkot. Vienkārši tā ģenētika ir kā nu kuram. Nu, man pēc tās dūšas arī tā labo koku komanda rāda, ka es diezgan daudz tos zarus esmu apņēmies noturēt uz tā savu stumbra. Un kas tas būtu pa koku? Es domāju, es būtu tāds vidēja lieluma koks. Bet es, protams, ceru, ka gribu sugu, lai es pasaku. Man starp priedu un ozolu pašam gribētos būt, jā. Viņi abi ir baigi, jā. Man milzīgi cieņa par parasto ozolu un par parasto priedu Latvijas. Un tur ir. Es ceru, bet vai koki mani tā arī uztver, kas to lai zinu.